Aizvadītajās brīvdienās pulcējot 15 grupas no visas Latvijas, Cesvēnē norisinājās jauno mūziķu festivāls konkurss Burziņš Cesvēnē 2016. Estrādes mūzika Cesvēnē attīstīsies jau ļoti sen, vairāk kā 30 gadi. Pateicoties tam, ka mūsu skolās par tehnisko darbinieku saimnieku strādā Alvis Duplīns, kas bijušais muzikants, viņš kopā ar jauno skolu arī radīja sapni par kārtīgu apskaņošanas sistēmu, teiksim, lai varētu jaunieši nodarboties ar mūziku. Izveidojoties divām mūzikas grupām, ar laiku radusies doma organizēt pasākumu, kurā cesvēniešiem būtu iespēja parādīt sevi un redzēt arī citu sniegumu. Alvis, kurš īstenībā ir Burziņa tēvs vai krustēvs, kā nu pareizi sauk, un Māris Rauda bija tie, kas manu ideju pārtvēra, un kopā arī pirmo Burziņu pirms 6 gadiem radījām. Pirmos divus gadus tātad to rīkoja viņš ar savu komandu, un šogad jau 4. Reizi pie šī pasākuma strādājies ar saviem draugiem. Laika gaitā Burziņš audzis plašumā un no lokāla Cesvēnes pasākuma jau izaudzis Latvijas mērogā. Šogad festivālā kopumā piedalījās 98 skolu, mūzikas skolu un interešu centru jaunieši, savu sniegumu demonstrējot dažādu stilu mūzikā. Rock mūzika, klasiskais roks, jā, pop mūzika. Kas nu kuram jaunietim patīk? Ko arī skolotājs izvēlās. Dienas pirmajā pusē par dalībnieku brīvā laika aizpildīšanu rūpējās Cesvēnes bērnu un jauniešu centra dalībnieki. Savukārt aulā tikmēr norisinājās konkurss. Dienā mēs izpaužamies, ja, dodam jauniešiem grupām laiku sevi parādīt pilnā apjomā, cik nu viņi ir gatavi un spēj sevi parādīt. Vakarā mēs tā kā mazliet atskaitamies kopsavilkumā. Visi parāda divas dziesmas, lai visiem ir skaidrs, kā, ko mēs šodien izdarījām. Kā liecina aptaujas anketas, dalībniekiem ir dažāda skatuves pieredze un motivācija. Vienai daļai vajadzīgs vienkārši tusiņš, tātad es domāju vieta, kur jauniešiem izpausties. Tas noteikti ir ļoti svarīgi. Un otrs ir parādīt, cik ilgi mājās var spēlēt skolas pasākumos. Nu, ir jābrauc pasaulē. Ko nozīmē piedalīties šādā konkursā šeit Cesvēnē? Jā, man liekas, priekš mums vispirms tas bija prieks spēlēt ar dažādiem grupām un dažādiem cilvēkiem šeit, kaut kur ārpus Ventspils, jo Ventspilī nav tik daudz konkursu. Nu, tas varbūt, ka vienreiz gada. Vai jūs jūtāt šeit konkurenci? Protams. Teikšu godīgi, ka soliste man konkursā bišķiņ ar kaklu neizdevās. Jā, klausoties citus, jā, bija jūtāms, ka... labi, varētu būt labāk. Par konkurences trūkumu Burziņā nesūdzas arī grupa Melns uz Balti no Madonas. Tā ir ļoti laba pieredze pirmkārt un otrkārt prieks izpildīt savas dziesmas publikai. Manuprāt, publika ir lieliska, visiem patīk tas, ko spēlējam, un mūzikā esam pacēlušies līmeni augstāk un mēģinam to noturēt un iet vēl tālāk. Par savu panākumu atslēgu Melns uz Balti uzskata neatlaidību. Mēs spēlējam, var teikt, mēnesī vairākas reizes, citreiz sanāk katru nedēļu, sestdienās, svētdienās, piedalāmies dažādos konkursos un grupām sevi kā popularizēt. Es domāju, galvenais ir iet visur ar jaudu un līst visādos konkursos, pasākumos, kur tu vari jābūt arī drusciņu uzbāzīgiem no paša sākuma. Šobrīd grupu atpazīst jau visā Latvijā. Vien puiši smeja, ka joprojām vēl tiek pārprasts grupas nosaukums. Kad nākamus skatoties vadītājs prasa, pagaidiet, balts uz melna vai melns uz balta? Bet kā tad ir pareizi un kāpēc tieši šāds nosaukums? Pareizi ir melns uz balta, jo es uzskatu, ka dzīve iekrāsojās divās krāsās, melnā un baltā krāsā, un mēs to mēģinam atainot savā mūzikā. Piedaloties konkursā jau 2. Gadu, Kristaram radies savs vērtējums. Šogad man pat patīk labāk, jo dekorācijas ir foršākas un arī grupas ir dažādākas. Pozitīvas atsauksmes par konkursa noris ir arī Dinai Tauriņai no Ozolniekiem. Mēs esam arī tajā vokāli instrumentālo ansambļu apritē, jo pirmā pieredze mums dziesmu svētkos un Ventspils grūv, tā kā esam patīkami pārsteigti. Jauna skola, kas ir retums Latvijā, liela skaista zāle, plaša skatuve, gaismas, kas ir reti kur, skaņa tehnika, tā kā maleču organizatori, vislabākās atsaugstums un Cesvēni, jāaicinās brauksim vēl. Pēc žūrijas vērtējuma uzvarētāja Laurus Plūce, jaunie draugi no Ventspils, Spice Boys no Jaungulbenes un grupa Melns uz Balti no Madonas.